ir noslēdzies kārtējais gads. Gads, kas ir bijis pietiekoši smags, jo bija jāizstāv pilsētas viedoklis, pilsētas gods, bija vēlēšanas, un tas veids ir noslēdzies, un gribu teikt, kad un paldies teikt ikatram, kas ir pielicis roku, lai pilsēta justos stabila, lai mēs ikatrs justos stabili, lai arī pārējie varētu draudzīgi redzēt, saprast, kas notiek, un jā, ir projekti virzījušies, projekti ir noslēgušies, vesela virkne ir rītdienā vērsti, līdz ar to sapratne un vienmēr paldies. Paldies par ikatra darbu, paldies par ikatra veikumu, paldies par to, ko mēs esam kopā paveikuši. Lai jaunais gads ir veiksmīgs, lai jaunais gads ir darbīgs, lai jaunais gads ir mīlestības, veselības pilns, lai mēs ikatrā brīdī, ikatrā vietā sajūtam gan savu spēku, savu mīlestību, sajūtam, lai spēks vieno, lai spēks mūs stiprina, lai laimīgs 2022. Gads, laimīgu jauno gadu!